Par to, ka jūs šodien šogad parādījāt labu un tā visu futbolu. Vēlreiz šis pirmā uzvara, tā ir vēsturnes, es pārliecināts, ka nav beidz. Tā kā veiks un nākot, kad arī čempionu. Jā! Viņa lēpārā. Čempions, tas vārds jau izsaka visu augstu mērķi. Nopietnu darbu un lielu fanu atbalstu. Paldies, fanu! Šoreiz man ir tā iespēja, un es gribu pateikt paldies visiem tiem, kas piedalījās Liepājas futbola kluba veidošanā, atbalstīšanā, īpaši Mārim Verpakovskam. Jums tiem Liepājniekiem, kas jūta līdzi un atbalstīja. Paldies jums! Un, protams, arī tiem, kas palīdzēja arī finansiāli, vēl kaut kā. Paldies jums visiem un uz čempioniem, liels aplausus! Pa vienam aicinām jūs augšā saņemt zelta medaļas.